reizes vēl vien labu piespēli tiešām teicam izspēlē šo vairākumu Zemgales. Un jau iepriekš Zēlis šādā veidā mēģināja izraustīt Burbada aizsardzību. Tad piespēle aplokam bija pārtvērta, bet tagad sasniedz rezultātu. Sasniedz adresātu Zēļa piespēli un Kristaps Millers met vārtu. Tuvajās turī skatāmies atkārtojam Zēlis. Lieliski piespēli no Rimanta un Uldis Čaupa neizseko līdz šim. Man nepaspēja pārvietoties vārtos un šo iespēju izmanto Kristaps Millers un Kristaps saka puse no vārdu Ulba. Tev, Rimanta, paldies! Millers arī labi tā trāpa tuvajā vārtu turī, bet labs paraugs norādīt, kā izspēlēt vairāk. Pret 3 atkal rezultāts kļūst līdzīgāks.